24. aprīlī notika informatīvi izglītojušā projekta konkursa Esi drošs, neesi pārdrošs pusfināls. Konkursā piedalījās Rīgas, Jūrmalas un Rīgas reģiona 7-8 klašu skolēni. No 86 pieteiktām komandām konkursa pusfinālam bija izvirzītas 20. Lai iekļūtu pusfinālā, komandām bija jāatbild uz konkursa žūrijas sagatavotiem jautājumiem. Konkursu Esi drošs, neesi pārdrošs organizē iekšlietu ministrija sadarbībā ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, Valsts policiju, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu, Līvu akvaparku un akciju sabiedrību Latvijas gāze, kuras telpās Rīgā Vagonielā 20 arī norisinājās pusfināls. Liels paldies, bērni, ka jūs esat visi ieradušies. Es saprotu, ka jūs visi esat arī gatavojušies šim konkursam. Pašlaik tas ir pusfināls, Liepi nopietni. Tie jautājumi, ko mēs apskatām konkursā, viņi ir ļoti svarīgi. Viņi ir ļoti svarīgi ne tikai jums. Viņi ir ļoti svarīgi jūsu vecākiem, ļoti svarīgi jūsu kaimiņiem, ļoti svarīgs, jebkuram Latvijas iedzīvotājiem, jo jums jāprot sniegt pirmā palīdzība, jebkurā situācija. Vai tā ir avārijas situācija, vai tas ir pēkšņi ugunsgrēks, kā man jārīkojās, vai es varu logu atvērt, vai tomēr nedrīkst, kur man jāzvana, kā man jārīkojās gadījumā, ja ir gāzes noplūda un pēkšņi. Es sajūtu tādu kā skābu, kā posta smaku. Es nesaprotu, kas tā pa smaku. Ziniet, tā ir gāzes smaka. Gāzes noplūda. Jebkurā vietā, vai tā ir virtuvē, vai tā ir kāpņu telpā, vai tā ir pagrabā, ir ārkārtīgi bīstama. Šī te konkursa devīze, esi droši, neesi pārdrošs. Jau ietver sevī visu un izsaka to, šo te mērķi šī konkursa, kuru mēs gribam sasniegt. Jo šeit jūs iepazīties ar elementārām drošības prasībām, kuras ir jāievēro, lai nepakļautu riskam sevi, savus draugus, vecākus un visus, kas atrodas ap jums. Ļoti apsveicams pasākums. Tiešām šī iniciatīva, kas nāca no glābšanas dienas, jau īstenojās 3. Gadu. Manuprāt, nu, tas ir vis tiešākais, ātrākais veids, kā mēs varam dot mūsu jauniešiem pamatzināšanas.